Baiba Rūbes turpinās vadīt vēlienīgo projektu Rail Baltica, neļaugoties uz Lietuvas un Igaunijas iepriekš izteiktajiem pārmetumiem. Padome šodien nolēma, ka Rūbes var turpināt darbu atbildīgajā amatā. Vai līdz ar to visas nesaskaņas ir izsmeltas? Par to kolēģis Kārlis Roķis. Jāsveiks Jāni, labvakar skatītāji! Par Baibas Rūbes tālāko darbību uzņēmumu arī Rail valdes priekšsādātājas amatā šodien lēma 6 uzņēmuma padomas pārstāvji, proti pa 2 no katras projekta dalību valsts. Iepriekš Rūbesai neusticību izteica Lietuvas un Igaunijas kopuzņēmuma akcionāri, pārmetot koordinācijas trūkumu. Pēc padomes ar presi runāja vienīga kopuzņēmuma padomas priekšsēdētāja Rija Sillave. Turklāt viņas atbildes bija visai ieturētas un diplomātiskas. Kaut akcionāru bažas ņemtas vērā nopietni, pēc Sillaves teiktā noprotams, ka tieši balsojums par uzticību valdei neesot nocis. Lūk arī viņas teiktais. We have established Mēs uzdevām uzlabot gan pašas valdes, gan valdes priekšsēdētājas darba sniegumu sadarbībai ar uzraudzības padomi, kā arī spērt konkrētus soļus tam, lai šo sadarbību uzlabotu. Lēmums bija tāds, ka valde turpina strādāt labā noskaņojumā. Mēs patiesi uzraudzīsim darba uzlabojumu ieviešanu un pārunāsim to nākamo tikšanas laikā. Tikpat lakoniski saruna ar Latvijas televīziju bija arī Lietuvas padomas pārstāvis. Padomēji vienojušies, ka projekta virzībā jāuzlabo informācijas apmaiņa. Jāpiebilst, ka pati Rūbes padomas sēdē piedalījās attālināti. Satraukumu par projektu virzību iepriekš paudusi arī Eiropas komisija, kas vēl līdz vakardienai pusēm lika vienoties par projektu virzības tālāko organizāciju un struktūru. Jāpiebilst, ka Brisele vēl nav pārskaitījis ar otro projekta finansējumu daļu, proti 110 miljonu eiro apmērā. Arī uz šo jautājumu padomas priekšsēdētāji atbildēja izvairīgi, norādot, ka projekts virzās uz priekšu un to neietekmē personāla jautājumi. Taču pie personāla jautājuma nāksies vēl atgriezties, jo oktobrī beidzas Baibas Rūbes pilnvartermiņš uzņēmuma valdes priekšsēdētājas amatā.